Ko sveicināt mani draugi, ja jūs tikko esat pieslēgušies, tad mēs tagad atrodamies Francijā un uz trīs dienām atbraukuši pastrādāt nedaudz priekš Victoria's Secret, kaut kādas varbūt iespējas jaunas kolekcijas, kaut kādas tur izlaišanas, es nezinu, bet nolūk, es gribēju jums vēlreiz parādīt, šis mans kolēģis vārdā Leons, viņš šoreiz filmēs video, es būšu fotogrāfs, pagājušajā gadā mēs darījām tieši to pašu. Vakar mums bija foršs vakariņas ar Victoria's Secret, bet, diemžēl, ēdienu vajadzēja gaidīt 2,5 stundas. O, tas ir tāds neliels mīnus, bet ārā ir labs laiciņš. Un Leons pa nakti bija nosalis, ja? Jā. Un es arī biju nosalis. Un visu nakti gulēju visu laiku pamodos un skatījos uz plaukiņu, kur guļ silta sedziņa. Un man bija slinkums celties viņu paņemt. Nu, ot, jūs kādreiz esat kaut ko tādu redzējuši? Mēs pasūtījām kapučino, un mums uztaisīja kapučino ar salmiņu. Karsta. Jā, karsta. Nu, kā? Nu, es nezinu. Normāli dzerās? Nu, ne. Nu, ne. Kapučino ar salmiņu. Vienkārši man pat baili iesūt iekšā. Nu, Francija. Iesūt. Jā. Vēl gribēju piebilst, Francijā ir ļoti bīstam vispār iet pāri ceļam. Nu, ne jau tādam, kur ir luksefors, bet vienkārši tur, kur ir zebra. Jo parasti viņi vispār neapstājās un nelaidīs jūs pāriet pāri ceļam. Tā kā jābūt ļoti uzmanīgam. Tā, nu, mēs lēnām bīdamies uz mūsu vietu. Es jums gribēju vēl parādīt, kur notiek Cannes festivāls, kur nāk visādi celebrity, un viņas bildē. Tūlītās es jums parādīšu. Nu, te īstenībā nav tikai Victoria's Secret, te būs ļoti, ļoti daudz dažādas firmas, prezentēs savus produktus, jaunas kolekcijas un konkurenti, vienvārds sakot. Lūk, šeit notiek Cannes festivāls, te lieku sarkano šito paklāju, nāk te visādas zvaigznes bildēties, un ne tikai te, tur vēl būs slaveni viena vieta kāpnes. Un reku jau viss stāv rindā, te ir ļoti nopietna apsardze. Tāpat nelaidīs iekšā, jums ir jābūt šitādam bedžikam, lai jūs ielaistu, bet ne ar tādu seju kā man. O, es tā saprotu, šīs ir tās galvenās kāpnes, kur visas superzvaigznes aktieri nāk un kāpja augšā, lai viņus sabildē. Jā. Jā? Tas ir tas? Jā. Starp citu vēl gribēju piebilst, šeit ir tā kā... Kalifornijā, Los Angelesā, tur, kur ir Hollywooda, Kalifornijā, Los Angeles, Hollywooda. Tās zvaigznes saliek aktieri ar savām plaukstām, nospiedums uz zemes, un tad tu vari staigāt un skatīties. Un te arī tāds ir. Lūk, jā, tur, kur tās zvaigznes iet, lūk, jūs varat redzēt te, atstājuši savus plaukstu nospiedumus dažādas zvaigznes, Sharon Stone, Nu, karoši, te vod, ir daudz. Te bija arī Jean-Claude Van Damme kaut kur, jā? Neatceros, bet mēs ar Leonu bijām atraduši. Kaut kādā vietā bija Jean-Claude Van Damme un Rainbow. Nu, lūk, mums jāiet te iekšā. Nu, ko? Esam veiksmīgi izgājuši apsardzi un mūsu paviljons ir... Lūk, tur. Viss tas pats, kas pagājuši gadu, bet, nu, jūs neredzējāt pagājuši gadu, jo pagājuši gadu bija Krievolodā sērija, bet, nu, tagad iesim iekšā mūsu paviljonā un rādīsim. Te ir milzīga teritorija, un pēc tam varbūt mēs tur pastaigāsim, parādīsim, kādas tur kompānijas un ko viņas prezentē tur. Pareizi, Leon? Nu, jā. Leons, brin, mans draugs. Nu, redziet. Te visādas kompānijas, saproties, un rekur mūsu paviljons viss tāpat izskatās. Jā? Jā? Nu, viss tāpat izskatās, vienīgais tas, kad jauna kolekcija. I can't
kamēr telpas ir tukšas un neviena nav, mēs ar Leonu Fiksiņam bildējam visu skaisto setupiņu, jaunu kolekciju, un tad vakarā mēs uploadosim visu to onlainā, kur apstrādās citi cilvēki mūsu bildes un video, lai ir tāds fast delivery saucamais. Nu, mūs arī te baroja kas, ja jums ir interesanti. Nu, te ir kaut kādi snekiņi, kaut kāds salāts ar pasta kaut kā, kā viņš tur saucās, Leon, nezinu. Nu, tāds lūdzu ēdiens. Tā kā, un ārā līdz lietas, labu aptīti, Leon. Paldies! Nu ko, mēs izlēmām uztaisīt jums nelielu ekskursiju, iziet cauri visām filiāliem, parādīt kādas firmas, ko piedāvā, kādi viņiem tur tie stendi izskatās. Nu, jo pagājuši gadu mēs arī izskrējām, diezgan bija interesanti pareizi, Leon. Jā. Visādas lietiņas tur pastīties. Nu, vienkārši padomājām, nu, mums tagad ir vēl 20 minūtes brīvas, tāpēc mēs iesim tagad un visu jums parādīsim. Leons gribēja kaut ko pateikt ļoti svarīgi visiem. Nu, saki. Uz redzēšanos. Riviera Village. Tā kā ejam iekšā un skatīsimies, te jau pirmajā stāvā kaut kas ir. Es nezinu, iesim te cauri? Pirmais stāvs. Tāpēc tā. Jā, viss firmas tā arī palika savās vietās. Nu, te brīles, jauna kolekcija. Kas te tāds mums ir? Brunello. Mhm. Es pat nezinu, kas tā. Tās ir smaržas, laikam. Tad, kas te vēl ir? Visiem ir tādi forši stilīgi stendi. Te arī tas ir ļoti svarīgi, kurš stilīgāk uz savu stendiņu uztaisīs. Arī baigais viņam tur tas challenge, ne? Un te visur staigā reko potenciālie klienti. Viņiem ir mītingi ar visām kompānijām. Un tad jau viņi visādas dzielkas, tad tā es reku pupa Milano. Baigi futuristiski izskatās. Future Genesis. Baigi stilīgi šitie visi tārpi izskatās. Tā kā no filmām. Wow. No, un te rekur visi biezie karoči savākušies ar savām super mega jahtām. Atpūšās, bauda laiku. Un tās lūk ir kalnas. Tur mums kaut kur ir mūsu māja. Man liekas, pat no šeienas es redzu to ēku. Tur lūk augšā foršs skatu punkts. Tur var uziet augšā. Mēs pagājušreiz gājām un no augšas var redzēt visas kalnas. Nu, bet pats interesantākais, ka nu, mēs esam starp biezajiem visādiem biznesmeņiem, te kompānijām svarīgām, jā. Un viņi uz mums skatās arī domā, ka mēs esam kaut kādi biezie svarīgas šiškas, jā. Nu, aiznībā mēs esam parasti džeki no Rīgas, saprotais. Prosti iz Latviju pats ar nepriekļi, nāk, bihaļ nekā ne. Nu, ko, dargi draugi, esam beiguši pirmo darba dienu, jā. Viss veiksmīgi pagāja. Pabildējām, pafilmējām, pārunājāmies, mūs labi pabaroja. Un pats galvenais, pirmajā dienā mēs pavisam negaidījām mums, nu mums, Jūlijai, uzdāvināja, lūk, šitādu jaunas kolekcijas maisiņu. Tur būs laikam kaut kāda apakšveļa, un, ja nemaldos, smaržas, ja? Jā, tur būs arī smaržas. Nu, ko, Leon, bišķi patur, es pastīšos unboxings neliels. Lūk, Daring Victoria's Secret. Tā kā, nu, pastīsimies, cik viņi... Žēl, ka nav vīriešiem, ne? Mēs varētu arī pasmaržināties. Un te ir kaut kāds nakts... Kas tāds ir vispār? Tā kā pidžama, ja? Mhm. Nu, vispār super. Tā kā, jā, patīkam, par mums domā. Un tūle... Tu Leon dabūji to paši, ja? Jā, to paši. Jā, bet Leona gadījumā viņš to visu nesās, nu, nevis sieva. Nu, un smarži man nesies. Man ļoti patīk. Protams, nu, tur jau nekas nav tāds, ka tu nesās sieviešu drēbes. Nu, vienkārši ir ērti, nu, pareizi. Lai tu tagad nestāstīs to visu. Piedod, jā. Nu, paskat, kā te viss sielas jau aizpildīts ar cilvēkiem. Var teikt, viss ir sācies.
sabraukuši turisti visādi. Un pasis takši Teslas. Es nezināju, ka Teslas arī ir takši. Tu zināji, Leon, ka Teslas ir takši? Es nē. Nu, ka takši ir arī Tesla. Protams, tipa tas ir normāli, ja? Londonā. Jā, kongrāls. Londonā ir? Okay. Nu, es gribēju pastāstīt par misenēm Francijā. Pasties. Vienkārši te zem zemes ir misens, konteiners. Viss tur sagruzījās iekšā. Atbrauc fūra, izvelk un viss. Nu, nekas nesmir. Un viss ir paslēpts zem zemes. Lūk, te arī tas pats. Viss tas krīt tur dziļi zem zemes un viss. Nu, nevienam netraucē nekā tur tā kā Anglijā. Tās misens visur likt gar paģīšiem, gar mājām. Mums paģītī nav lifta, bet ir lūk šāda lieta. Un es domāju, viņa drīkst lietot vai nē? Blē, vai tu pasiļīgi būs dēlēt mēs sēpēdējā? Čuvāk, это plahāja šūtka. Nu, kriču, Leons neļauj, baidās. Es gribēju pamēģināt šito aparatūru, nu. Leon. Nu, kā ko es slamājuši? Ai, es esmu invalīts, bļēķi. Kā man nobrauk? Par galvu. Labi, mēs tagad dodamies uz Aldi kaut ko nopirkt. Nezinu, kāds makarons kartu, tad es vispār kaut ko ēst, jo kanās diezgan dārgi ēst. Nav tā, ka mēs nevaram atļauties, bet, nu, tas ir darba ceļojums. Mēs šodien ekonomējam. Jā, mēs šodien ekonomējam, jo gribam atvest kaut kādu naudu mājās atpakaļ bērniem. Jauno māju. Nu, protams, jo pagājušies mēs nodzērām visu naudu. Jo ar Leonu neatvedām neko, vēl palikām parādā, saprotiet. Nu, tā mēs tad daknuļi normāli, zini, tur gājām pa restorāniem visādiem, pa pabiem, dzērām aliņu un tu atbraucām mājā bez naudas. Nē, nu mēs atvedām kādu 500 eiro. 500 eiro atvedām, bet, nu, visu pārējo tur zguļēļi. Mēs esam Aldi iegājuši nopirkt tur kaut steiku, kaut kādas salātas tur taisīsim. Ko vēl taisīsimies? Kas tas tāds ir? Riebne kruška. Ā, maizes kaut kādas drupatas viņš grib. Nu, cilvēkam no nabadzības vienkārši nevar izrauties. Uz laiku maizes drupatas jāpērk, ka nav ir normālā civilizētā veikalā. Nu, pamazām iepērkamies, bet es vienīgais mēģinu saprast, vai vispār Franču Aldi atšķirās no, pieņemsim, Latvijas Aldi. Un cenu ziņā un tā tālāk, jo es Latvijā īpaši nestaigāju pa Aldi. Un pat Anglijā mums ir Aldi, bet nu tā, lai es bieži tur būtu, nu, diez vai. Bet, nu, it kā cenas ir pieņemams, es jau nezinu, ko pateikt. Re, kur ir kafija, mēs varam paņemt kafiju, lai nepirktu katru rītu. Jā, nē, pagaidā, varbūt zaļo? Negribi? Nu, labi, English breakfast, ja tu tā. Varbūt kafiju paņemt? Gribi, es negribu. Negribi? Tu labāk pirks tērēs naudu, tad neko bērniem neatradīsi uz mājām. Ā, jā? Nu, davai šo. Nu, mēs iepirkāmies veikalā uz 17 eiro. Nu, tu baigi neiepirkāmies, tāpēc, ka mums jau ir kaut kādi produkti mājās. Bet nopirkām salātus, kaut kādas desiņas, uzkodēja saldums tu šokolādē un tēju nopirkām. Ko tu vēl tur paņēmi? Es neredzu vienkārši. Neatceros kaut ko. Ā, un pagaidām kaut kādu tomātu. 52 eiro. No kopš vakardienas, jā? Jā, bet mēs ne visu apēdām. Mēs ne visu apēdām. Var teikt, nu tas ir īstenībā ļoti izdevīgi. Bet, ka tu vari aiziet tepat uz restorānu viens pats paēst uz 52 eiro. Pareizi? Jā. A, mēs vienkārši, jā, ar pieredzi nelielu, zin kā sakās, jau apdeguši vienreiz bijām. Un, jā, labāk nopirkt un gatavot mājās. Un varbūt, ja gribās vienu reizīt, varbūt tur var aiziet palutināt sevi. Zini, ka darbs ir pabeigts. McDonaldā un paēst. Ja ir kaut kādi kuponi vai voucheri ar atlaidu 50%, jā? Ja? Mums ir romantiskas vakariņas ar Leonu. Viņš gatavo mums šito te kaut kādu steiku, jā? Ja? Un es vāru makaronus. Tāds teamwork mums sanāk, jā? Ja? Es uzvārīšu makaronus, viņš uzceps smukām gaļiņu, re, kur viņš tur olu uzkūla. Un tad mēs nopirkām, tomēr atradām tās drupatiņas, viņam nu, patīk tās drupatas ēst. Un kaut kāds salātiņš būs. Un kaut kā tā,
Nu, diezgan lēti kopumā sanāk, saproties. Nu, un prikols tas, ka te ir arī, te var kūkas cept, te ir veļas mašīna, te ir mikroviļņu krāsnes. Nu, principā viss vajadzīgais, lai varētu normāli dzīvot. Tāpēc, ka pēc jāiet uz restorāniem, jau vienkārši var pagatavot to visu mājās. Pareizi, Leon? Jā, nu, vēl mēs piepirkām kaut kādas saldumiņas, jā, tur tā, šis te viečeram tam kaut kādu filmiņu tur uzlikt Netflixā romantiski, pareizi. Nu, viss jābūt romantiski. Nu, pareizi. Nu, jā, bet nedomājiet, ka mēs vienkārši esam romantiski draugi. Ha, joko, dažuču. Nu, ko, Edins ir gatavs, uzreiz gribēju pateikt, ka Leons īstenībā ļoti garšīgi gatavo ēst, jo viņam ir talants... Nu, viņam vispār arī patīk gatavoties. Es, protams, neesmu tāds gatavošanas eksperts, bet no paēst man, protams, patīk. Nu, lūk, Leons uzcepavot to gaļiņu, ko mēs nopirkām. Tajās drupatiņās, maizes drupatās, lai, nu, atgādinātu to nabadzības dzīvi kādreiz. Kaut kad viņš tur dzīvoja ļoti nabadzīgi drupat, sēda un ūdeni dzēra no peļķiem. Da šuču, ja šuču again, blēd. Nu, visu makriki ar sieru un rekur viņš jau pagatavoja salātiņas. Nu, malac, labu aptīti. Labu aptīti. Nu, viss, nu.